augstu godātais Paula kungs, maestro. Laika gaitā es esmu sestais valsts prezidents, kurš sveic jūs jubilejā. Un redziet, prezidenti nāk un iet, bet Raimonds Pauls paliek. Tā ir paliekoša vērtība visiem latviešiem, Latvijai un arī aiz Latvijas robežām. Un man jāsaka tā, ka jūs esat absolūts fenomens. Es tā padomāju, jūs esat džezā, jūs esat popmūzikā, klasikā, kormūzikā, teātrī un filmā. Tā kā jūs esat visur klāt ilgu laiku un ārkārtīgi milzīgs dzīves, darba un devuma apjoms. Man liekas, es neko gudru nevaru pateikt. Mēs atrodamies tanī ēkā, tanī namā, kurā faktiski es visu savu lielāko daļu, ja pareizāk sakot, tās man bija otrs mājas, tas ir Latvijas Radio. Latvijas Radio, kas godīgi kalpoja savam klausītājiem arī tajos gados, kad tas varbūt nebija tik viegli. Un tagad mēs arī gribam, lai nākotnē šī, tas Latvijas Radio, kad tāds saglabājās, jo viņš ir tas, kas popularizē gan mūsu valodu, gan mūsu kultūru un tā tālāk. Tas tā ir tāda lieta. Vēlreiz paldies, ka jūs atradāt laiku. Apsveicāt man par to. Paldies. Paldies jums. Paldies. Paldies. Tā viena lieta, ko es varu pateikt, ir kā radio vadītāji, ka jūs esat visu uzcītīgākais radio darbinieks, kāds viens šeit ir, ne tikai ilgākais, bet uzcītīgākais, jo ja kaut kas ir vajadzīgs vai sarunāts, tad jūs vienmēr esat laikā, vietā, bez kaprīzēm, jo nu, lielas zvaigznes tādas ir. Lielas zvaigznes ir ar mazām prasībām, mazas zvaigznītes ir ar savādākām prasībām. Tā kā paldies jums, maestro, par to. Es domāju, ka katram Latvijas iedzīvotājiem ir savs stāsts par jums. Un tos visus stāsts jau jūs nemaz nevarat zināt un noskaidrot, bet... Un arī mēs varbūt paši neapzināmies to, kāda tā ietekme uz mums visiem ir. Maestro, mēs esam laimīgi būt par jūsu starpniekiem, starp jūsu mūziku un klausītājiem, un arī starpnieki ļoti, ļoti skaistām draudzībām. Jo, ja atceramies, iepriekšējā klasikas jubilejā pirms 5 gadiem jūs šeit, pirmajā studijā, satikāties ar Elīnu Garanču, no kā izveidojās brīnišķīga draudzība. Un savukārt ar šo lielisko cilvēku, ar Marisu Jansonu, mēs cerējāmies krietni ilgāk, bet tā izvērtās, man liekas, par vienu no skaistākajiem arī skatuves mirkļiem jūsu dzīvē. Un šeit ir mans amatieru foto no jūsu dzīvokļa 2011. Gadā, kad maestro viesojās jūsu mājās un lūdza nospēlēt kaut ko uz klavierēm, jūs spēlējāt savus skaistos meldiņus, es aiziet nevaru, aizaz ar augsti kalni, un pats attaisnojāties, ka es jau neesmu mālers, uz ko maestro atbildēja, jūs esat kas lielāks par māleru. Un viņš nemānījās.